Čau, draugi! Šodien parunāsim par ļoti interesantu lietu, kas man kā fotogrāfam ikdienā arī sanāk saskārties, un es pieļauju domu, katram no jums arī bijuši šādas lietas, kad tiek pazaudēti dati vai bildes no dažādiem īpašiem dzīves brīžiem, un vienkārši salūst dators un pazūd bildes. Tad šodien pastāstīšu trīs veidus, kā jūs varat glabāt savus failus, un būs arī piemēri par cenām, cik kas izmaksā, un es mēģināšu tā ļoti vienkārši un baigi tehniski neiedziļināties, lai jebkuram cilvēkam, kam nav varbūt ikdienā darīšanas ar tehniskajām datoru lietām, saprastu. Es domāju, ka noteikti, ka daudziem, ka arī man tā savā laikā ir bijis, kad visas bildes, svarīgās ģimenes svētku bildes tiek glabātas uz vienu datora portatīvā, kurš pēkšņi kādā vienā jaukā dienā izdomā nestrādāt. Un tad šos datus atdabūt ir ļoti grūti, dažreiz pat tas nav iespējams vai jāveic uz speciālu laboratorijām, kur jauc šos cietos diskus ārā, un tad mēģina dabūt šos jūsu datus, un tas var maksāt arī ļoti lielas naudiņas. Es šodien pastāstīšu tikai par trim veidiem, kā glabāt datus. Ir sāksim ar pašu vienkāršāko un iespējams lētāko variantu. Un ir arī citi, bet mēs parunāsim par trim galvenajiem. Tātad pirmais vienkāršākais veids un iespējams, ka vislētākais arī ir, nu šī ir maziņa, bet es domāju, ka jūs zināt, tā ir flash atmiņa, jeb USB flash, kurš ir dažādos izmēros, ir pieejams līdz pat vairākiem terabaitiem, kas nozīmē, ka jūs bildes varēsiet ļoti ilgstoši daudz glabāt. Kādi ir plusi šim? Tas, ka viņš ir mobils, maz aizņem vietas, jūs jebkurā brīdī varat iesprost datorā, telefonā, jebkurā citā ierīcē pārkopēt failus un šo flešiņu nolikt kaut kur atvilknē. Nemaksā viņi dārgi. Es parādīju šeit uz ekrāna, cik aptuveni varētu maksāt tāds vidējs flash, kurā varētu ļoti daudz bildes salikt. Un 512 GB flash aptuveni no 50 līdz 60 eiro, bet iespējams šī video rakstīšanas laikā cenas bija savādākas. Un mīnus kāds viņam. Plus ir tāds, ka vieglas, ātri paņemt ielietas. Mīnus ir tāds, ka arī viņā mūžīgi nevar glabāt failus. Arī viņam ir savs limits, cik daudz var rakstīt iekšā ārā dzēst. Bet ja jūs tikai glabājat bildes un iekupējot, noliekat atmiņā, tad nekas viņam īsti nevajadzētu notikt. Mīnus. Mīnus ir tāds, ka viņš ik pa laikam tomēr jāiesprauž datorā, jo iekšā tie kondensatori, kuros glabājas jūsu digitālie dati, viņi ilgstošā laikā var izlādēties. Bet tas ir ļoti, iespējams, pat vairāki gadi, viss atkarīgs, cik kvalitatīvs flešs ir. Es, protams, šeit varu kļūdīties, bet atceros, ka agrāk bija, kad vismaz gadā reizi flešs bija jāiesprauž datorā, lai viņš atpakaļ uzlādētu savus iekšējās akumulators, ne kondensators, kurā glabājas jūsu dati. Mīnus vēl viens ir tāds, ka šo var viegli pazaudēt, šo var kāds paņemt izdzēst ārā nejauši. Un vēl viens mīnus ir, kad neparedzētos apstākļos šis flešs var būt bojāts mitruma ziņā, viņš var ugunsgrēkā ciest un daudzos citādās tādos neparedzamos brīžos, kur pa lielam jūsu dati būs pa galam. Tas ir no pirmais veids, kur mēs varam glabāt datus, viens visvienkāršākais, lētākais, bet es pieļauju domu, ka no drošības viedokļa vismazāk drošākais. Otrs veids ir, es domāju, ka jūs arī noteikti esat redzējuši šādi cietie diski. Princips līdzīgs, kā es jums tikko flešam rādīju, vienkārši viņš piespraužas pie datora un jūs varat izkupēt ārā savus datus. Šis ir mehāniskais cietais disks, kuru daudzīt nevajadzētu, jo viņš ar laiku var arbojāties sākt, jo viņš griežas mehāniski iekšā. Bet ir arī SSD diski, kuri ir nedaudz izturīgāki no dažādiem triecieniem. Arī tas pats princips iekupējam, noliekam, un ja jūs to darat tikai uzglabāt savus datus, durošojums pēc, jeb dublē to, kas jums datorā, tad teorētiski tam cietiem diskam būtu jāstrādā ļoti ilgi. Un viņa izmaksas arī dažādas, bet vidēji labu cieto disku ar 2 terabaitiem, kas ir ļoti daudz vietas priekš ikdienas bilžu glabāšanai, maksā aptuveni 80 eiro un ir, protams, arī lētākie, mazāka atmiņa nepieciešama. Plusi arī tādi paši, ka viņš ir mobils un ērts, ka tu viņu vari paņemt līdzi ceļojumā. Nav vajadzīga specializēta piekļuve, vienkārši iespraut datorā un tavi dati ir pieejami, jeb arī tu viņus vari vienkārši izkupēt, jaunus iekupēt iekšā. Ātra datu pārsūtīšana. Visdrīzāk, kad uz cieto disku, ja tīpaši uz SSD diskiem, būs daudz ātrāk nekā uz flešu un visu pārējā pārkopēt un izkopēt datus ārā. Mīnus ir tāds, ka tāpat kā flešu atmiņai, tāpat arī cietiem diskam šie dati var pazust. Ierobežot ietilpība viņam ir, nu, ka jūs nopērkat 1 terabaitu, tad arī 1 terabaits jums tur ir. Nepatstāvīga dzīves ilguma garantija, respektīvi garantija šim cietiem diskam visdrīzāk būs tikai 2 gadi, ja jūs kā fiziska persona pērkat un mehāniskā bojājuma laikā, garantijas laikā jūs noteikti
nezinu, vai jums apsolīs datus, visdrīzāk jums vienkārši iedos vietā jaunu cieto disku, tāpēc dati īsti arī nav droši, tāpēc es to pieskaitu pie mīnusiem. Nu, pazaudēt var arī tāpat ceļojumā ņemot līdzi, un nav automātisku atjauninājumu, kā tas būs nākošajam trešajam punktam, par ko es stāstīšu. Tā kā, jā, šādi ir otrs vienkāršākais veids, kā droši glabāt savus datus, ne tikai vienā datorā, bet arī atsevišķi cietajā diskā. Un tad trešais tas veids ir, kas ir bišķiņ dārgāks, bet viņš ir visdrošākais no visiem, lai gan kā to ņem, bet es uzskatu, ka visdrošākais datus glabāt mākonī. Ja precīzāk sakot, digitālajā glabāšanas platformās, tādās kā Google Photos, Google Drive, Dropbox, OneDrive un vēl visāda čupa ar visādiem servisiem, kas piedāvā šādu funkciju, kā viens no tādiem Latvijā arī ļoti populārs un labs, ko es pats izmantoju, ir Filem.lv. Un plus ir tādi, ka jebkurā brīdī tu no jebkuras datora ierīces vari piekļūt saviem failiem, tu viņus vari lejplādēt, ielādēt jaunus failus savā datu glabātuvē, koplietošanas iespējas, ka tu vari lietot, koplietot ar citiem cilvēkiem, respektīvi aizsūtīt kādas fotogalerijas linku vai video linku, un tas cilvēks var apskatīties viņu uz sava datora. Automātiskā sinhronizācija, respektīvi jūs varat uzinstalēt speciālu programmu uz jūsu datora, telefona ierīces, un viņa tiek sinhronizēta, kā jūs nofotografējat failu vai datorā iekopējat, viņš automātiski sinhronizējas mākonī. Drošība un šifrēšana, šie faili tiek šifrēti, viņus arī pat, ja kāds uzlauzīs serveri, tad visdrīzāk jūsu datus neviens neredzēs, jo viņi ir šifrēti. Un automātiskā datu rezerves kopija, kas ir ļoti svarīga, ja kāds no šiem serveriem kaut kur tur Filem.lv vai Dropboxam nolūst, tad viņiem vienmēr būs šie faili glabāti vēl uz cita servera, kur respektīvi jūs pat nejutīsiet, ja kaut kas arī ar tiem serveriem notiks, vienmēr būs rezerves kopija. Arī mīnus ir šiem digitālās glabāšanas platformām. Kā viens no tādiem ir datu drošības riski, tas ir, ja jūs uzliekat paroli, vai kaut kur jūsu paroli tiek internetā uzlausta, un jums ir tāda pati parole šiem servisiem, tad jebkurš, kas šo ir uzlauzis, var tikt pie jūsu datiem. Piekļuvē bez interneta ir ierobežot, jo jūs bez interneta netiksiet šiem datiem klāt. Līdz ar to tas ir daudz, kas atkarīgs arī no tā, vai ir internets pieejams šiem platformām, tad jūs tiksiet šiem failiem tikai klāt. Pakalpojuma izmaksas, kas šajā gadījumā es kā trešo arī ieliku, tāpēc, ka ilgstošā termiņā viņas sanāk diezgan lielas, bet jums ir jāizvēlas vai drošība vai izmaksas. Atkarība no trešajām pusēm, respektīvi jūs datus glabājat kaut kur uz svešas kompānijas serveriem, un ja jau, kā es minēju, jūs glabāsiet uz Dropbox, Google Photos vai Filem.lv vai iCloud, kas ir Apple ierīcēm un iPhone'iem jau iestrādāt iekšā, tad visdrīzāk, kad šādu problēmu nevajadzētu būt, bet mēs nekā, protams, nevaram paredzēt, jo jūs paļaujoties uz trešo pusi. Privātumu bažas. Jūs varat, kā jau es iepriekš minēju, kāds var uzlaust vai nejauši uzminēt jūsu paroli vai kaut kur pārsūtīt to linku, un jebkurš var ieraudzīt pēkšņi jūsu privātus failus, bildes. Tāpēc ir jābūt diezgan uzmanīgiem un nekur neizmantojiet vienu un to pašu paroli. Protams, interneta pieslēguma ietekme. Ja jums būs lēns internets, tad arī failus jūs lēnu varēsiet lejplādēt, apskatīties vai arī augšplādēt jaunos failus. Un kā piemēri par cenām ir Filem.lv maksā 2 terabaiti, kas ir ļoti daudz. Es domāju, ikdienā jums pietiks arī telefoniem backupus, rezerves kopijas taisīt un bildes savas. Maksā 7,90 vai, ja par gadu maksā, tad cenāk 9,90 mēnesī, bet tas jums visu laiku ir jāmaksā. Dropboxam ir 11,99 eiro vai par gadu, ja maksā, tad tie ir 10 eiro. Nu, Google Drive'am pilnīgi tas pats ir. Es personīgi izmantoju Google Photos un Filem.lv, kā arī ikdienas savus privātos datus fotogrāfijas es glabāju iCloudā, jo šī sistēma ir iestrādāta manā tālrunī, telefonā, iPhone'os iekšā, kur viņa ļoti labi strādā, un arī cena viņam ir ļoti pozitīva salīdzinājumā ar citiem. Tas pats arī Android telefoniem ir Google Photos, un Google Drives jau automātiski iestrādāts, kas arī ļoti labi strādā, un par papildus maksu jūs varat dublēt visus datus un savas aplikācijas no telefoniem. Mēģināju ātri jums izstāstīt, ceru, ka ļoti ilgi neievilkās šis video par to, kā var trīs vienkāršos veidos glabāt drošāk savus failus, jo, kā jau mēs zinām, datori mēdz salūst, un kādu dienu atverot savu datoru, jūs varat būt stipri pārsteigti, ka jūsu failu, jeb bilžu, vairāk nav. Tiekamies nākošreiz. Čau!